Čau! Šodien es tev parādīšu, kā pagatavot šokolādes trifeles un kā tās priekš svētkiem skaisti iesaiņot. Lai pagatavot trifeles, tev vajadzēs 200 g tumšo šokolādi un 100 g piena šokolādi, dažus pilienus mandeļa ekstraktu, to var nelikt vai likt kādu citu ekstraktu, un 200 ml saldo krējumu. Šokolādi sasmalcini nelielos gabaliņos. Katliņā ielai saldo krējumu, izvēlēto ekstraktu un ļauj tam uzvārīties. Saldo krējumu noņem no uguns un pievieno šokolādi. Nekavējoties sāc maisīt, lai šokolāda izkūst. Maisa līdz šokolāda ir vienmērīgi izkususi. Masu liec kādā traukā un liec leduskapī, lai tā saciedētu. Tas aizņems aptuveni dažas stundas. Ēdam karoti vai meloņu bumbiņu gatavotāji ieliec karstā ūdenī un no atdzesētās masas sāc veidot bumbiņas. Bumbiņām nav jābūt perfektām, tāpēc rīkojies ātri, jo masa kūst. Kādu brīdi sāk palikt grūti darboties, masu var ielikt leduskapī un pēc brīža turpināt gatavot bumbiņas. Kad bumbiņas izveidotas, tās atkal liec leduskapī uz apmēram 10 minūtēm. Kad bumbiņas atdesētas, tās rokās sevēl, lai izveidot labāku formu un apaļā kādās lietās vien vēlies. Es šoreiz izmantoju sasmalcinātas pistācijas, kakao un kokosriekstu skaidiņas. Ņem vērā, ka trifeles ir jāuzglabā ledusskapī. Un lūk, trifeles gatavas. Tagad es tev parādīšu, kā trīs dažādos veidos trifeles iesaiņot un uzdāvināt sev mīļajiem. Lai trifeles iesaiņot, tev vajadzēs kādu maisiņu. Šāds var nopirkt caurspīdīgs ar sniegpārsniņam kādus vēlēs lentīti un es vēl pieliku arī etiķetīti. Trifeles saliec maisiņā, apsien ar lentīti un pievieno etiķeti un tas arī viss. Manuprāt, šī ir ļoti jauka ideja – trifeles iesaiņot burciņā. Šim iesaiņošanas veidam tev vajadzēs kādu skaistu burciņu, lentīti un arī, ja vēlies, etiķeti. Burciņā skaisti ieliec trifeles un apsien ar lentīti un pievieno etiķeti. Pēdējiem iesaiņošanas veidam tev vajadzēs kādu skaistu kastīti, dāvanu papīru vai krepapīru, papīra formiņas, kurās likt trifeles, un papīra salveti. Trifeles saliec papīra formiņās. Kastītē ieklēj dāvanu papīru un tā malas nostiprina ar knaģīšiem, lai tā maliņas netraucētu ielikt iekšā trifeles. Trifelēm virspusē uzliec papīra salveti, noņem knaģīšus, atlok papīra maliņas, uzliec vāciņu un skaistā dāvaniņa ir gatava. Kas var būt labāks par paštaisītu dāvaniņu? Paldies par skatīšanos! Ja patika, abonē manu kanālu un spied laiku šim video! Tiekamies nākamgad!